Mans vārds ir Antra Dreģe. Es esmu vokālās grupas Putni vadītāja jau 30 gadus. Un šī programma Vakars ar dziedāšanu ir arī viens no mūsu jubilejas sezonas noslēguma koncertiem. Tieši tādēļ, ka dziedāts ir tik ilgi un tik daudz, 30 gadus, domāju, piekritīsiet, tas nav maz, radās doma, ka būtu jāpapēta šis te fenomens, kāpēc cilvēki dzied, kāpēc latvietis dzied, kāpēc cilvēki dzied vispār. Un tā radās šī te doma, apvienojoties domu biedru grupai, sākt tādu pētījumu. Un pētāmo lokā bija diezgan plašs cilvēku skaits, kur bija ar mieru padalīties ar saviem dziedāšanas stāstiem. Protams, ka arī visas vokālās grupas Putni dziedātājas intervijās var klausītāji izstāstīt daudz no savas pieredzes, gan ar vokāliem pedagogiem, gan pašām kā vokālajām pedagogiem strādājot, gan kā koru diriģentiem strādājot. Un tad šis viss materiāls nonāca pie Ansela Kaugera, kurš radīja tādu dramaturģisku pamatu mūsu koncertam pētījumam. Un tagad rezultātā mums ir gan dziedamas dziesmas, gan arī runājami teksti, kur ir ļoti daudz informācijas par to, kāpēc mēs dziedam. Un cerams, ka atbildi uz šo jautājumu mēs arī varbūt koncerta laikā gūsim katrs sev. Par mūziku runājot, mēs uzrunājām komponistu Eviju Skuķi, ar kur mums pirms tam bija brīnišķīga sadarbība jau vairākās epizodēs, kur mums ir ļoti daudz mūzikas uzrakstījusi un kura ļoti labi izjūt mūsu balsis, mūsu tembrus, mūsu iespējas. Un mēs metāmies kopā ar viņu šajā muzikālajā piedzīvojumā ar tādu lielu azartu. Un tā kā dziedāšana ir prieks, koncertā pārsvarā būs priecīga mūzika. Arī Evija uzskatīja, ka viņai ir jāraksta priecīga mūzika, pat daudzonīga mūzika reizēm, un viņa uzskatīja, ka dziedāšana mums sniedz laimes hormonus. Un viena no viņas dziesmām tieši tā arī saucās – serotonīna dziesma, kurā, protams, ir minēti arī visi daudz citie laimes hormoni, kurus mēs pazīstam savā ikdienā. Vēl koncertā skanēs dziesmas no mūsu zelta repertuāra, ar kurām esam ieguvušas vairākas godalgotas balvas koru konkursos savulaik. Skanēs mūsu otra ļoti mīļā komponista Jura Ābola darbi, kas mums savulaik arī ir ārkārtīgi daudz rakstījis savas oriģinālu mūzikas. Un viens pat no viņa darbiem tiks pirmatskaņots šajā koncertā. Gaidīsim jūs 19. maijā 18. Siguldas Baltajā flīģelī. Uz tikšanos!